Re, viss ēters ir te! Šī stāda ir kolēģi fotogrāfa stāsts par Iriju un Tīri. Viņas prieku fotogrāfēt, zīmēt un gleznot. Mākslinieca ir starptautiski atzīta fotogrāfa. Viņa arī piešķirta Starptautiskās fotomākslas federācijas goda mākslinieces nosaukums. Fotogrāfijās notvērts Irinas emocijas gan darbojoties, gan pārdomu mirkļos. Kolēģi idejai sekot līdz viņas radošajām gaitām pusgadu garumā mākslinieca uzreiz esot piekritusi, tikai noteikusi, ka akcentam jābūt uz radošo procesu, nevis viņas portretu. Man šķiet, ka svarīgi ir tas, ko cilvēks dara šajos gados, nevis kā viņš ir pārvērties. Ja? Tā, kā, nu, tā man bija tāda mazlietiņa, tāda, kā es saku, uzdrošināšanās tomēr. Ja es fotografēju, tad es droši vien, ka mazlietiņa kaut ko tur mēģinātu vai fotografējot, vai retušējot drusku, bet nu, tā vairs nav mana. Fotomāksnēc Ilona Gabaliņa Kila atzīst, ka tas nav bijis viegli. Fotogrāfē tik izcila profesionāli, jo ar kolēģiem apzinājušies, ka Irina darbs vērtēs kā mākslinieca, nevis vienkārši modeli. Kājas trīcēja un rokas drebēja tieši tā. Jo patiešām, kā es teicu, ir ļoti grūti fotografēt fotogrāfu. Jā, ļoti grūti. Un viņai ir, viņas, varētu teikt, ilgajā fotogrāfas mūžā ir tāda pieredze, jā, ka mēs pat arī kaut ko ieguvām no tā visa. Gan Ilona Gabaliņa Kila, gan pārējie fotomākslas kolēģi, Rolands Drāznieks un Ilga Lasman atzīst, ka darbs atlasīt nav bijis viegli un izstādē tikus maz daļa no visām fotogrāfijām. Taču viņuprāt šis ir rezultāts, par ko visi iesaistītie autori un Irina Tīri ir gandarīti. Ilona izteica cerības, ka darba tālāk no Liepājas aizceļos pa visu Kurzem un, protams, arī uz Irinas dēla, Igo Fomina mūzikas un mākslas centru Ceplis. Jānis Spruģis Cinis, Agnes Kuplēna, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.